Iespējams jau nojaušot iznākumu, sēdes sākumā deputātus attālināti uzrunāja Rīgas mērs Vilnis Ķirsis. Gadījumā, ja šodien Rīgas domē šim lēmumu projektam kaut kādu kvorumu trūkumu dēļ vai citu iemeslu dēļ nebūs pēc būtības iespējams pildīt ģenerāla prokurora lūgumu, tam būs sekas. Mēs speram soli nezinām. Jā. Un tomēr tas nespēja pārliecināt kolēģus, jo 40 minūšu laikā domnieki pauda savu nostāju. Kaut gan sēdē, kurā bija plānots atcelt detālu plānojuma izstrādes uzsākšanu, piedalījās 44 deputāti, 17 no viņiem, ieskaitot daļu koalīcijas partneru, izlēma nebalsot vispār, un kvorums nebija. Deputāti, kas balsojumā nav piedalījušies, atzīst, ka neskatoties uz to, ka dome prokurora iesniegumu saņēmusi 5. Februārī, viņi ar iesniegumu iepazīties varēja tikai 24 stundas pirms sēdes. Man tāds iespējas, ka kāds kaut ko padarīs sliktu, tādu, kam varētu būt sliktas sekas, un tagadējais sasaukums, tagadējie deputāti, ka viņiem tagad ir par to jāatbild. Arī deputāts Mārtiņš Staķis no opozīcijā esošās progresīvo frakcijas uzsver, ka deputāti nostādīti fakta priekšā tikai ar vienu izvēli. 10 gadus izsoles nav bijušas veiksmīgas, taču tieši viņa galvaspilsētas valdīšanas laikā zeme tika pārdota. Vai izsola bija pareizais lēmums? Mums sēdē ziņoja, ka viss ir noticis tiesiski un likumīgi, un mēs, protams, priecīgi arī atbalstījām šādu lēmumu, jo tomēr Rīgas budžetā tas nozīmē 5,7 miljoni, vismaz 100 miljoni investīciju, daudz jaunu darba vietu, un nebija neviena iemesla, kādai balsot pret šādu lēmumu. Par īpašumu tiesību atjaunošanu nobalsoja 27 deputāti. Viņuprāt, prokurora noteikums ir jāizpilda tieši likuma spēka dēļ. Es cienu likumu, un manuprāt, tā būtu jādara vienam deputātam. Mēs esam paraugs tam, kā būtu jādara. Par iznākumu gandarīti bija investori, kuri gan vēstulē domēja, gan vakardienas sēdē lūdza domniekiem īpašumu tiesības neatjaunot, uzsverot, ka viņuprāt, viss bijis tiesiski. Domāju, šī noteikti ir laba ziņa visiem investoriem, ka Rīga atbalsta investorus, ar kuriem sadarbojas. Kas notiks tālāk, tas nu paliek ģenerāla prokuratūras rokās. Arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa plāno šo situāciju pārrunāt arī ar ģenerāla prokuroru Juris Tukānu. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.